Aizvadītā nedēļa Madonā izritēja Eiropas Savienības Erasmus Plus programmas skolu apmaiņas partnerības projekta zīmē. Madonas valsts ģimnāzijā uzņemot skolēnus un skolotājus no Grieķijas, Čehijas, Ungārijas un Lietuvas. Šis projekts ir veltīts sportam, saucās fiziskā audzināšana aktīvs dzīves stils. Pie mums ir atbraukušie no katras valsts 5 skolēni un 2 skolotāji. Projekta mērķis ir popularizēt fiziskās aktivitātes un veicināt aktīvu un veselīgu dzīvesveidu, kā arī projekta noslēgumā izstrādāt metodisko materiālu sporta skolotājiem, daloties valstu atšķirīgajā sporta pedagoģijas metodikā, līdztekus tam draudzības veicināšana un citu kultūru iepazīšana. Lielākais iegums ir tā pieredze, ko tu gūsti sarunāties ar šiem skolēniem, iemācoties dažādus viņu valodas vārdus, kā arī visas šīs aktivitātes, ko mēs pavadām kopā. Un liels iegums ir arī tas, kad tu gūsti šos te sadraudzības partnerus, pie kuriem tu vari vēlāk tālākā nākotnē arī doties. Kā uzsver Rojas, ikdiena ir pārdomāta un piepildīta dažādām aktivitātēm, turklāt dažas no tām ārzemju viesiem varētu jo īpaši palikt atmiņā. Manuprāt, es vairāk ņem prātā paliks tieši otrdiena, kad mēs devāmies slēpot, jo daži no viņiem vispār sniegu nebija redzējuši. Un tas, kā viņi izbaudīja šo dienu un tās pozitīvās emocijas, dēja, aktivitātes, ļoti draudzīgi, ļoti patīkami. Viesi apmeklēja Madonas novada pašvaldību, lai iepazītu Madonas novadu tā piedāvātās iespējas sporta aktivitātēm. Sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils un Madonas pilsētas sporta centrā jaunieši varēja apgūt šaušanas prasmes, gan arī izmēģināt dažādus ziemas sporta veidus. Faktiski viss ir saistīts ar sportu. Pieņemsim, otra diena mums bija visa diena pavadīta Meceres Silā, tā saucās sniega diena. Priekš lielākai daļai ciemiņu tas bija izaicinājums, jo viņi pirmo reizi bija uz slēpēm. Pieņemsim, meitenes no Grieķijas vispār dažas pirmo reizi ārzemēs un uzreiz sniegs, kuru viņi savās mājās redzēja tikai saldētavā. Tas ir stāsts par projekta dalībniece Anastasiju no Grieķijas, kura neslēp prieku par piedzīvoto Madonā. It's my first. Šī ir mana pirmā pieredze šādā braucienā. Pirmo reizi arī lidoju, izbaudot lidojumu un draugus blakām. Jau pati pirmā diena bija ļoti jauka. Mēs satikām savas viesģimenes un skolotājus. Tā bija brīnišķīga tikšanās. Arī visas aktivitātes, kas notiek projekta ietveros, ir interesantas, tostarp lidošana un slēpošana. Kā vērtīgu iegūmu Anastasija uzsver iespēju satikt un iepazīt cilvēkus no dažādām valstīm ar atšķirīgām tradīcijām un mentalitāti. Man šķiet, ka Latvijā cilvēki ir krietni klusāki. Pie mums Grieķijā mēs skaļāk runājam, skaļi dziedam, dejojam un tā laikam ir būtiskākā atšķirība. Un, protams, sniegs, kurš pie mums Grieķijā ir sastopams vien kalnos. Jāpiebilst, ka līdztekus dažādiem pasākumiem Madonā projekta dalībnieki devās arī uz Latvijas sporta muzeju Rīgā, kur tikās ar Madonas novadnieku biatlonistu Gundaru Upenieku, tur iepazīstot fiziskās kultūras attīstību Latvijā, Rīgas biržā apmeklēja lielāko ārzemju mākslas kolekciju un izbaudīja virkni aizraujošu aktivitāšu.